O, čau, labrīt. Kā jūs domājat, vai zirgi prot atrast auzas piekabē? Mierīgi. Un šņukurējās jau, kamēr es gāju pēc ūdens, jau šņukurējās jau. Grib jau atsiet jāmī. Jāatradī jau auziņas, ko. Tā nu ir rīts iesācies, Amēlī. Piekabrakājās ēst. Esam pāēduši tūlīt. Tūlīt iebērš viņai auzas, un tam mēs laižam tālāk, laižam uz bīriņu pusi, ja? Labi, davai, pagaidām, čau.